Sveicināti, godātie žurnālisti, ko beidzās mana regulārā tikšanās ar ministru prezidentu. Un jāsaka, ka mums bija ļoti daudz ko pārunāt. Faktiski notikumi attīstās dinamiski. Es gribētu sākt ar vienu tādu, varbūt, paldies Latvijas valdībai un ministru prezidentam un tieslietu ministrijai, jo premjers man arī informēja par to, ka tiek drīzumā plānots valdībā skatīt rīkojumu par kompensācijas izmaksu diviem Jēkabpils traģēdijā cietušiem bērniem, kuri zaudēja savu mammu, un es saprotu, ka tas notiks faktiski pēc nedēļas, jo tieslietu ministrija gatavo dokumentus, un saprotu, ka atbalsts tam ir liels, un man jāsaka, ka pat ir labi, ka plāno varbūt šajā gadījumā nevienu naudas summu nav pietiekami, bet plāno varbūt pat vairāk nekā es esmu inicēju izmaksāt šajās kompensācijās katram bērnam, tātad 75 tūkstoši eiro katrā. Protams, ka mēs pārunājam arī ļoti aktuālas lietas. Pirmā aktuālā lieta ir saistīta ar to, par ko šobrīd daudz runā sabiedrība, par ko ir sašutums, un tas ir sadales tīklu un attiecīgi mūsu sabiedrisko pakalpojumu regulātoru lēmums, kas tagad ir rezultējies rēķinos, ar ko cilvēki ir sašutuši. Es teiktu tā, ka manā izpratnē tas, ko dara regulātors, nav pieņemami. Manuprāt, ka regulātors savu funkciju nav veicis pietiekami labi, un manuprāt, ka viņam šis lēmums ir jāpārskat. Ministrs prezidents tiksies nedaudz vēlāk regulātoru vadību, bet jāsaka, ka tur laikam cilvēki ir mazlietiņi aizrāvušies ar vienu savas funkcijas veikšanu, kā apkalpotu monopolus, bet aizmirsuši arī par sabiedrības interesēm. Un, lai cik no šī komisija būtu neatkarīga, bet ja tā sāk darīt nepieņemamas lietas, tad šīs lietas ir jāpārskata, un es sagaidu rīcību pretējā gadījumā, un es īsti neredzu, kāpēc mums vispār kaut kāda tāda kantori būtu jāuztur. Arī līdzīgi jāsaka, dīvaini redzēt Latvijas televīzijā visādas intervijas no sadales tīkla vadītāja par to, kā cilvēkiem pareizi dzīvot, bet faktiski valsts uzņēmuma atalgojums sevišķi lieliem priekšniekiem ir lielāks par valsts amatpersonām, bet komunikācija un arī, teiksim, rīcība šobrīd nav pārliecinoša. Tā kā es personīgi uzskatu, ka pie šī jautājuma ir jāatgriežās. Ir jāpārskata arī, tas nav par to, ka jāatgriežās varbūt tajā punktā, kas bija līdz jūlijam, bet šis pieaugums neizskatās nesamērīgs, nepamatots, neprātīgs, un šajā gadījumā es gaidu arī noteikti rīcību. Vēl viena lieta, neapšaubām pārunājam arī vētru. Vētras radītos postījumus Dobeles novadā, citos novados. Mēs apmainījāmies ar viedokļiem faktiski, jo mēs abi bijām Dobeles novadā vakar. Es mazliet ātrāk, ministrs prezidents vēlāk. Jūs zinat, ka es arī diezgan kritiski izteicos par to, ko es tur redzēju. Mazliet cīkāk pamatojot, redzēt, man bija vairākas tikšanās ar iedzīvotājiem uz vietas, un tur cilvēki, varbūt tie žurnālisti, kas bija klāt to piefiksēja, tur cilvēki bija ļoti neapmierināti ar to, kādā veidā ir bijusi pirmatnējā komunikācija atbalsts no pašvaldības, un nevis no novada vadības, bet tieši no tiem pārvaldniekiem, kas ir uz vietas ciemos. Cilvēkiem nav bijusi informācija, kur vērsties pēc palīdzības pieprasījuma. Nav apsakotas mājas, kuros ir skaidrs zināms, ka ir veci un vientuļi cilvēki. Faktiski manā klātbūtnē tika dots uzdevums municipālai pašvaldību policijai to darīt. Nu, tādā, teiksim, vietējā līmenī koordinācijas trūkums, zināms, arī atbalsta un izpratnes trūkums bija redzams. Otra lieta, es nedomāju, ka bija pareizi atbildīgajam ministram vēl pirms konkrētu zaudējumu aprēķinu, konkrētas diskusijas valdībā runāt par to, ka visiem atbilstoši zaudējumiem nebūs sniegta palīdzība, ka tur būs jāņem aizdevumi. Ja man ir jātiekās ar cilvēkiem, kuriem alga ir 700 eiro,
un kur nekādas aizdevumas dabūt nevar, bet jumts ir caurs, jumta nav vai teiksim, ir nopostīta. Acīm redzot šeit tomēr šī savstarpējā komunikācija arī ne tikai pašvaldības, bet arī valdības ministru līmenī ir nepieciešama. Man ir informācija par to, ko ministru kabinets domā darīt. Es domāju, ka šeit tiešām jādod brīvas rokas tām pašvaldībām, kurām ir steidzami jāsniedz palīdzību, jo tas jums ir jāsatais tagad, nevis novembrī. Tie postījumi ir jānovērš tagad. Pašvaldībām jādod tiesības sniegt gan finansiālu palīdzību un atbalsts jāapkopo paralēli, protams, zaudējumu. Un, kā ministru prezidents man arī apliecināja, visu lēmumu tiks pieņemti valdības līmenī ātri, saulēcīgi un pēc būtības. Bet šī ir arī laba mācība tam, ka mums ir nedaudz varbūt straujāk jāsāk reaģēt un strādāt, ne tikai apzinot un palīdzot cilvēkiem, bet arī faktiski par šiem lēmumiem maksimāli cenšoties nodot ziņu cilvēkiem. Cilvēku neinformētība novadā manas vizītes laikā bija acīmredzama, tai pašā laikā bija arī labi vārdi daudzām lietām, ko ir darījis novad vadītājs. Nu šeit es teiktu, ka manuprāt vēl būtu visiem jāpaskatās, ko un kā mēs varam darīt nākotnē, lai šāda veida situācijas, kur cilvēkiem ir liela neziņa, arī dusmas satraukums, tomēr tiktu arī attiecīgi reaģēts. Visbeidzot, pats pēdējais, ko es gribētu pateikt, ir par manu austrumu robežas apmeklējumu. Mēs ar ministru prezidentu pārunājām vakardienas vizīti, pārunājām tos nepieciešamos darbus, kas ir jādara gan teiksim, būvnieku, gan arī valsts institūciju. Jomā mēs par šo jautājumu detalizētāk par visu kompleksu runāsim septembrī Nacionālās drošības padomes sēdē. Es zinu, ka ir doti konkrēti uzdevumi arī valdības līmenī. Nu, arī lieta, ko mēs runāsim jau tagad 17. augusta Nacionālās drošības padomes sēdē, kas man arī vakardien bija jādzirt diskusijā ar valsts robežsardzes pārstāvjiem, ir atkal mūsu sodu politika hibrīdkara apstākļos, sodu politika. Ja pretīm tiem, kas palīdz un organizē nelegālo migrāciju, palīdz faktiski ienaidniekam Lukašenko režīmam un par to saņem, kā man teica, piemēram, 30 dienu sodu. Pēc 30 dienām cilvēks atpūties, iznāk ārā un turpina visu to darīt. Tā kāda jēga mums prasīt no robežsardzes, zemesardzes, bruņotajiem spēkiem aktīvi aizsargāt robežu, ja mums ir nu, tāda veida situācijas, kur atkal tiesas, prokuratūra uz tām lietām skatās savādāk. Te acīm redzot, tomēr nopietnākām vadlīnijām ir jābūt. Par valdības niansēm izstāstīs ministru prezidents, un es pieņēmu zināšanai viņa informāciju un gaidu turpmākas soļus un rīcību. Tā kā tur man nekāda piezīme papildus nebūs. Paldies. Paldies, valsts prezidents. Labi, atspoguļoju mūsu kopīgo sarunu. Es varbūt sākšu ar jautājumu, kas ir jau tagad kādu laiku virmojas gaisā, kas tad īsti būs vai nebūs ar valdību vai ar koalīciju. Gribu teikt sekojošo. Es esmu jau ilgāku laiku pa šo vasaru argumentējis publiski un arī tieši partneriem un citiem politiskiem spēkiem Saeimā, ka es esmu pārliecināts, ka valdībai ir nepieciešams lielāks dinamisms, straujāka rīcība un plašāks atbalsts ne tikai Saeimā, bet arī sabiedrībā kopumā. Mans ierosinājums ir bijis, ka mums vajadzētu paplašināt valdības koalīcijas sastāvu, lai mēs varētu nodrošināt dinamismu un arī plašāku atbalstu nepieciešamām reformām. Es esmu sastapies no pirmās dienas līdz šodienai ar pretestību šai iecerēji. Viens no partneriem Nacionālā apvienība kategoriski šobrīd atsakās strādāt valdībā ar progresīviem sarkanā līnija,
Otrs partneris apvienotā saraksta kategoriski atsakās šobrīd strādāt ar ZZS vienā koalīcijā, šādā veidā faktiski liedzot man iespēju panākt šo plašāku koalīciju, kādu es saredzētu. Sarunās ar progresīviem un ar ZZS es varu apliecināt, ka šie abi politiskie spēki ir izrādījuši atbalstu un gatavību tai programmai, ko es esmu piedāvājis, un būt gatavi iesaistīties paplašinātā valdībā. Bet šī varianta šobrīd nebūs. Pateicoties Nacionālās apvienības un apvienotās sarakstu individuālajai un kopīgai nostājai, man ir tikai divas izvēles. Vai nu turpināt ar kaut kādiem nosacījumiem esošo valdību, vai nomainīt šo valdību pret valdību, kur partneri būtu progresīvie un ZZS. Abi šie varianti tātad būtu iespēja matemātiski sanāk abos variantos pietiekam balsas Saeimā. Ko es esmu piedāvājis šobrīd esošajiem partneriem Nacionālajai apvienībai ir iespēja uz kādiem nosacījumiem, manuprāt, mēs vēl varētu turpināt, mēģināt pagriezt kardinālu un iegūt dinamismu. Pirmais ir tas, ka mēs parakstītu memorandu, kur mēs apņemtos līdz gada beigām piecas lietas īstenot. Tātad pirmais, ieviest skaidrību, pieņemt vismaz valdības līmenī attiecīgos lēmumus, kas saistās ar veselības pakalpojumu tīklu. Otrkārt, vienoties izglītības kvalitātes nolūkos, kāds tad būs skoltīklus, lai šis būtu skaidrs. Trešais, rast risinājumu piedāvāt, kā mēs atrisināsim darbspēka trūkumu, kas mums Latvijā ir jūtams. Ceturkārt, pieņemt skaidrs lēmumus, kas virzās uz priekš kapitāla tirgus attīstībā, iesaistot mūsu lielos valsts uzņēmumus. Un piektais, pieņemot budžetu, atteikties no visām individuālām ministriju prioritātēm un vienoties tikai par valdības kopējām prioritātēm, kas ir aizsardzība un drošība, veselības aprūpe un izglītība. Papildus tam, ja mēs palikt esošajā koalīcijā, ir nepieciešams mainīt daļai valdības sastāvu. Tas, kā es piedāvāju mainīt valdības sastāvu, ir arī mainot valdības atsevišķas atbildības. Manā piedāvājumā ekonomikas ministrijas atbildība šādā gadījumā aiziet apvienotam sarakstam, ārlietu ministrijas atbildība pārietu Nacionālajai apvienībai konkrēti Kola kungam, kurš vada Saeimas ārlietu komisiju jau ilgstoši, un jaunai vienotībai tad pārņemot varam ministrijas atbildības. Papildus Saeimas līmenī Nacionālās drošības komisijas atbildība no Nacionālās apvienības pārietu jaunai vienotībai. Es šādu piedāvājumu esmu izteicis esošajiem partneriem. Viņi šobrīd ir pārdomu un pārunu posmā, vai viņi tam piekritīs vai nepiekritīs. Man ir paredzēts rītdien ar viņiem tikšanās. Rītdienas tikšanās ir tikai divas iespējas, kad abi partneri saka, jā, mēs turpinām, mēs piedāvājam Saeimai ministru maiņu, mēs parakstam memorandu un šī valdība ar jauniem spēkiem strādāt ar mērķi iegūt dinamismu. Ja viens vai otrs partners nepiekrīt šiem nosacījumiem, es nekavējoties informēšu arī valsts prezidentu un es sākšu procesu veidot pavisam citu valdību ar progresīviem un zaļo zemnieku savienību. Kur man iekšā ir pārliecība, ka tas arī varētu darboties, ir, kad es tieši par šiem te pašiem manis minētiem punktiem sadarbības memorandā jau esmu saņēmis pozitīvu atbildu un atzimu no šiem diviem spēkiem, ka viņi būtu gatavi uz šādiem nosacījumiem strādāt. Tātad šobrīd tie paši, kas liedz valdībai paplašināties, viņiem ir izvēle vai nu mainīties un tad strādāt, vai ja nav ar mieru strādāt un mainīties, tad paiet malā un tad ļaut citiem. Vai otrs valdības variants būtu noteikti labāks kā šis, viņš nebūtu ideāls, jo viņš būtu tāds pats samērā šaurs ar balsīm.
Bet viena lieta gan vismaz būtu garantēta, ja būtu šī maiņa, būtu gaidām dinamismu, jo būtu jauni cilvēki un jaunas, nu, kā saka, jaunas dvesmas. Es esmu gatavs uz abiem variantiem. Es neuzskatu, ka neviens ne otrs variants ir optimāls, bet es ne tuvu neesmu pie tā, ka es pats būtu gatavs to lietu uzdot vai nestumt. Tik ilgi, kamēr mani, kā saka, tie spēki ir, es turpināšu. Un esmu piedāvājis, gaidu atbildi, rītdien man būs tikšanās gan ar apvienoto sarakstu, gan ar Nacionālo apvienību, tad pēc šīm tikšanām es varēšu informēt plašāk, kurā virzienā mēs ejam, uz reformēt un atjaunot esošo koalīciju, vai sākšu pavisam citu procesu, bet tas arī būtu dinamisks un ātrs, jo priekšdarbi visi ir izdarīti, piedāvājot jaunu valdību un aicinot arī valsts prezidentu atbalst tādā gadījumā nomināciju arī izveidot šo otru alternatīvo valdību. Tas bija galvenais, ko es šodien gribēju teikt par vētras rezultātiem. Mēs ar prezidentu tiešām aprunājām mums abiem ļoti līdzīgi izpratni un uztver par situāciju arī kritiku, kur varbūt mūsu sistēmā, ja Jēkabpils plūda gadījumā, mēs redzējām ļoti strauju, atbildīgu un operatīvu rīcību no pašvaldību vadības puses. Tad šajā gadījumā varbūt tas posms mums ir iztrūcis un iedzīvotāji to izjūt. Bet pēc tikšanās vakardienas tikos ar divu pašvaldību vadītājiem no Jelgavas novada un no Dobeles novada. Es pēc tam runāju gan ar varam ministru, gan ar finanšu ministru. Šobrīd vai ap pusdienu laiku šodien finanšu ministrs tiksies ar skarto pašvaldību vadītājiem. Es ceru, ka tuvākajā laikā mēs valdībā varēsim skaidru lēmumu pieņemt. Tā šiem ir ļoti elementāra. Cilvēks ir ciets, pašvaldība viņam palīdzēs un valsts palīdzēs finansiāli pašvaldībām. Tik vienkārši tai šēmai ir jābūt. Bet ļoti svarīgs posms ir, ka pašvaldība vadība organizējās, tiekās, apzina savus iedzīvotājus un saprot, kas kuram ir vajadzīgs. To neviens cits kā pašvaldība nevar izdarīt, mēs no valsts puses atbalstīsim mūsu pašvaldības. Es biju teicis vakardien, ka es domāju, ka paies nedēļa uz šādiem aprietiniem pēc vizītes, es sapratu, ka nav cilvēkiem laika nedēļu gaidīt. Es ceru, ka mums jau šodien būs skaidrība, kā un cik mēs varēsim no valdības puses atbalstīt pašvaldības un ka mēs to lēmumu pieņemtu nekavējoties. Pašvaldībām ir jāapzinās apjomu, maisaimniecības skaitu, pārējais faktiski ir jau atrunāts. Par ārkārtas situācijām es šorīt vienreiz to publiski teicu, es atkārtošu. Valdība nekādā gadījumā neatlaidīs apdrošinātājus no atbildību sniegt palīdzību tiem, kuri ir apdrošinājušies. Mēs neizsludināsim nekādu situāciju, kas ļaut apdrošinātājiem izvairīties no izmaksām, kas viņiem būs jāveic tiem, kuri ņēmuši apdrošināšanu. Tie gan zemnieki, kas ir apdrošinājuši atbildīgus savus sējumus no vētras un krustas sakām, tie māju īpašnieki, kas ir apdrošinājuši savus īpašumus arī pret šādām sakām. Mēs neatlaidīsim apdrošinātājus, bet valsts nāks palīgā pašvaldībai, kura nāks palīgā tiem cilvēkiem, kuriem ir nepieciešama šī palīdzība. Paldies! Rolf Heņš, tā ir krīziņas, varbūt prezidents varētu nokomentēt potenciāli bošu koalīcijas mans piedāvājumu. Es pieņēmu zināšanai, es skaidu rezultātu, kā es teicu, augusta vidu otrā pusē, citējot kādu dziesmu, nepasauc, nepiesauc, vēl ir augusts. Jau mēs tik daudz, gan es, gan ministrs prezidents par šo gadījumu izrunājām, ka man pat īsti vairs nav ko piebilst tam visam, ko es teicu, tikko ievadot šo preses konferenci.
Man būs vēl par potenciālo koalīciju, potenciālo pārņēmu koalīcijā. Es vienotība pārņēmu līdz esatības vienos attīstības ministriju. Kādēļ tur ir apvienoties sarakšu šobrīd, kad ir šāds? Nu, es saprotu, kādēļ ekonomikas ministrija un esatības ministrija tāds rotācijas notiek, bet kādēļ ir varamā? Jebkurā valdībā sadala atbildības pēc būtības un daļai pēc matemātikas. Tātad mums ir līdzsvars starp trim partneriem. Nu, ja sāk kustēt vienā vietā, tad tas prasa trīs ministriju izmaiņas. Šeit es redzu vienliet gan, ja mēs meklējam dinamismu, apvienotais saraksts ilgstoši ir uzstājis uz to, ka viņiem ir risinājumi mūsu valsts ekonomikā, viņiem ir cilvēki, kas tiešām nāk no praktiskās uzņēmēja darbības, kuri izjūt varbūt uz savu sādus drusku asāk nekā tādu, kas ir ilgstošāk strādājuši valsts pārvaldē vai pat politikā. Šādiem cilvēkiem jādod tad iespēju tiešām nākt talkā. Es uzskatu, ka viņiem tad būtu, lai iegūtu šo dinamismu, jo tieši ekonomikā viņi ir arī jūtām, viņiem tas būtu nepieciešams, nu tad attiecīgi pārējās maiņas ir izrietoši no tā. Un arī šajā gadījumā mums sanāk tā, ka mums ir cilvēks politiķis, kas ilgstoši strādājis ārlietās, kurš būtu spējīgs šajā gadījumā no pirmās dienas ieiet lomā un nebūtu tur nekas daudz jāmācās, kas arī būtu, zinām, priekšrocība. Varētu arī citāt, bet šeit viņš tieši tā sanāk. Bet tas dzinulis šīm maiņām ir tieši ekonomikas ministrijas pāriešana apvienotam sarakstam, lai iegūtu dinamiku. Nu, tehniski precizējuši jautājums. Ja tomēr jūs izlēmtu, ka, nu, ja notiek tā, ka esošajiem partneriem viens nesenāk, un tad jāveido šī jaunā valdība, tad tas nozīmē, ka jūs esošā valdība demisionē, un tad prezidents nominē jaunu premjeru atkal jūs, vai kāds vēl? Jā, tātad, ja būtu tāda, varētu teikt, force majeure situācija, kas cits neatliek, kā veidot citu valdību, tad vienīgais ceļš pie pavisam citas valdības, ka šī valdība demisionēta, valsts prezidents nominē nākamo valsts premjerministra kandidātu un šis cilvēks veido valdību. Protams, šajā gadījumā es aicinātu valsts prezidentam to turpināt uzticēt man, un tad būtu jautājums, vai valsts prezidents to dar vai ne, tas ir viņa ziņā, ne manā ziņā, bet tas, ko es varētu šajā gadījumā piedāvāt, faktiski ir jau gatavu modeli, jo visā procesā, kur es centos runāt ar piecām partijām, es faktiski esmu runājis ar divām citām partijām, un mēs esam jau izrunājuši ļoti daudz to, kas normāli notiek valdības veidošanas principā. Man bija iecerēts valdības paplašināšanas sarunas, bet viņš šajā gadījumā viss darītais darbs nav velti, viņš faktiski kalpo kā praktiskās valdības veidošanas sarunas. Tātad abi varianti zemā startā, lēmums un rezultāts un kāda būs valdības attīstība ir atkarīga no Nacionālās apvienības un apvienotā saraksta individuāla un kolektīvā lēmuma. Ziniet, ir ļoti noteikts konstitucionālais rāmis un procedūra. Tajā brīdī, ja valdība krīt, tad sākās konsultācijas. Konsultācija rezultātā mēs nonākam pie izpratnes, kādām modelīm, ar kādiem darāmajiem uzdevumiem, kāds valsts vairākums saimā ir. Un tad attiecīgi tiek arī aicināta persona sastādīt ministru kabinetu atbilstoši satversmē. Vēlēns jautājums Lodols Kaņš, tā ir trīs, tad prezidenta Marī, jā, minējiet, jau atkārtēm bijāt devies apaugot austrumu robežu, un šodien tieši ceremonijas uzņēmums IGAT izpildījis paziņojumā, kas ir adresēts arī jums, kur viņš nu, šo visu kavēšanos nosauca par tādu sabotāžu un kaitniecību un aicina jūs tad jau padzinātāji pētīt šos cēlumus, kādēļ tas nenotiek tik raiti. Vai kāds ir jūsu plāns tiešām, vai ir tiešām plāns visus atbildīgas puses sēdāt pie galda un prasīt, nu, kas tiek iemes, kādēļ tas viss tika lēnām? Redziet, man bija tiešām ļoti laba saruna robežsardzē vēl pirms vizītes, tas bija pirms pāris nedēļām. Vakar, ņemot vērā to, ka bija nedaudz jāsaīsina vizīte
uz austrumu robežas, jo es devos uz Dobeles novadu, tad man bija arī varbūt nedaudz īsāka diskusija nekā bija paredzēts un nedaudz īsāka robežas apskata nekā bija paredzēts iepriekš ar atbildīgajām personām. Un es teiktu, tur ir trīs lietas, par kurām būs jārunā. Pirmā lieta tiešām ir konkrētie veicamie darbi plāni. Mums ir, no robežas faktiski mums ir trīs dažādās daļās šobrīd. Mums ir robeža, kurā vispār nekā nav, mrikšņi, un jūs kolēģi, kas bija vakar, to varēja nofilmēt. Robežsardze bija ļoti laipna un visiem ļāva tur ierasties. Mums ir robeža, kas tika būvēta līdz aptuveni 19. Gadam ar Krieviju, bet tobrīd Krievija tika uzskatīta par teiksim, lielāku risku faktoru, būvēta tā laika atbilstošajiem nu, uzstādījumiem. Un tad mums ir, protams, robeža ar Baltkrieviju, kas jāsaka, tur, kur tā ir izbūvēta, tā, manuprāt, ir izbūvēta adekvāti, lai pildītu to savu funkciju atturētu. Jā, nu, teiksim, hibrīda kara vienu no tādiem ieroķiem migrants. Ko daudz varbūt cilvēki tiešām līdz galam nav sapratuši, ir, ka nu, žogs pats pa sevi no lielākām provokācijām gan nepasargās. Jā, otra lieta, tiemžēl jāsaka, ka tas, ko es esmu jau redzējis, ne tikai varbūt robežas izbūves gadījumā, bet citos mums ir ļoti daudz kontrolētāju, ļoti daudz uzraugums. Tiesību sakot, mēs esam tāda kontrolētāja uzrauga nācija, bet tikai ar darītājiem, tā kā pašvakāk. Un robežas izbūve tika apturēta, tur ir process uz procesu. Es negribu šobrīd teikt pamatot, nepamatot, noteikti gan jau kāds punkts pants un komats ir ticis pārkāpts, bet faktiski tas ir šobrīd radījis tādu situāciju, kur cilvēki vienkārši trīs reizes domā, trīs reizes pārdomā. Un pats pēdējais, jā, ir konkrētas lietas, finanšu jautājumi, konkrētas tarāmās lietas, par kurām man informēja viņas prezidents, viņam ir bijušas vairākas sanāksmes, kuras mēs arī diskutēsim tālāk Nacionālās drošības padomē septembrī. Tas, ka manā izpratnē kaut kas ir nogājis pilnīgi reizi ar to, ka mēs esam šobrīd pārgājuši no rezultātu uz procesu, mums ir jāatgriežās no procesa uz rezultātu. Tas ir fakts. Es tikai ļoti, ļoti vispusīgi izlasīju ziņu lentās to informāciju par šo iesniegumu. Es viņu skatīšu, bet viņš, protams, ir jāskata kontekstā ar visu. Es saprotu, tur notiek arī tiesvedības. Man ir grūti komentēt šo jautājumu, ņemot vairāk, es nezinu, varbūt nianses, bet kam es piekrītu, ka mums šobrīd ir jāmobilizējās. Mums ir jāsaprot, ka mūsu austrumu robežas gan aprīkošana ar sensoriem, gan aprīkošana ar video novērošanas sistēmām, gan aizsardzības un iekšlietu ministrijas sadarbība, gan arī faktiski šī te atturošā žoga izbūve ir absolūta prioritāte. Tur, kur vajag grozīt likumus, grozīsim, kur vajag iedot naudu, es domāju, ka valdība, ņemot ārā arī to, ko ministrs prezidents tikko teica, ka no budžeta prioritāšu viedokļa aizsardzība un drošība būs prioritāte, tad es domāju, tur tas pat nav naudas jautājums, bet jautājums ir arī par to, ka mums ir diezgan nopietnas problēmas ar veidiem, kā panākt rezultātu, kā dabūt arī kvalitatīvus būvnieks, kā dabūt kvalitatīvus arī izpildītājus un kā, teiksim, tos, kas tiešām reāli dara, pasargāt no nepamatotām apsūdzībām par sīkumiem, bet, protams, ja viņi ir sazagušies vai vainīgi, un tas ir pierādāms arī sodīt. Mums, patiesību sakot, ir ļoti daudz problēmas, kur šis iesniegums, godīgi sakot, ir tikai viena daļa no plašākas mozaīkas, un es jau kurā gadījumā viņu šo problēmu skatītu plašāk. Es domāju, tad pilnīgi mums ir šobrīd izpārdota preses konference. Visi grib uzdot jautājumus, es jau gribēju beigt. Es esmu, jau man liekas, daudzas reizes uzrunājuši šo jautājumu man esošā valdībā un jebkurā nākotnes valdībā, ja man būtu iespēja tādu vadīt, es sadarbojos un sadarbošos tikai
ar ievēlētām un atbildīgām amatpersonām. Ne šī valdība, ne kāda nākotnes valdība, kurā es būtu iesaistīts, es nesadarbošos ar tiem čukstētājiem no malas, bet lai runā un lemj tie, kuriem ir mandāts lemt un runāt. Un tas attiecās uz jebkuru. Jā, nu, tajā brīdī, kad, teiksim, mums varētu būt kāda satversmes reforma un prezidentam iedotu tieši izpildvaras funkcijas un vēl funkcijas, teiksim, dot norādījumus visiem par visu, tad es varētu dot rakstiskus un dažādus citus norādījumus. Bet jā, mēs runājām par lietām, kuras aicināju pašvaldības atbildīgās amatpersonas tomēr pirmkārt izdarīt visu, lai apsakotu visas tās mājas, nodrošināt tos cilvēkus sevišķi, vecākus cilvēkus ar pajumti. Nu, man ir ļoti daudz tīri cilvēcīgi tādas stāsts īstenībā. Tās tikšanās nebija nekāds noslēpums ar novada iedzīvotājiem. Tur bija klāt gan vietējā, gan arī pamanīja kādu arī nacionālajie preses izdevumi. Ja, piemēram, ir pirmās grupas invalīdes, kuram faktiski māja ir nonesta. Viņam kaut kur ir jāpaliek pie tām tādā aprūpē, kur ir arī kāds mediķis. Jautājums tika atrisināts, cilvēks tika nogādāts līdz sociālās aprūpes centram, bet tur viņam saka, es tur varu jūs tur varat uzturēties 7 dienas. Nu, pēc 7 dienām māja neuzcels. Tika manā klātbūtnē, man jāsaka arī, paldies novada vadītājiem, tika dots uzdevums attiecīgi pašvaldību policijai aktīvāk apsakot tādas lietas. Bet redziet, šis nav stāsts par to, ka vai nu prezidents vai ministru prezidents darīs pašvaldības darbu, vai es darīšu ministru darbu, vai ministru prezidents darīs valsts prezidenta darbu. Šis bija pirmkārt parādīt, ka valstī prezidents reprezentē valsti rūp tas, kas notiek ar cilvēkiem, palīdzēt, saprast, kas varētu būt darāms, un tieši tā mēs pārunājām jautājumus par to, ka varbūt lietas, kas izskatījās pirmdienas vakarā, trešdienas rītā izskatās savādāk, un es zinu, ka tie uzdevumi ir doti, nauda būs, pašvaldībai varbūt ir jāpaskatās, kā tālāk pēc iespējas ātrāk palīdzēt cilvēkiem uzreiz, bet kopumā uzdevuma došana varbūt nav tas, ar ko es tā kā aizrautos, bet drīzāk atbalstu cilvēkiem un varbūt tur, kur var palīdzēt ar kādu padomu vai mudinājumu, jā, tas ir tas, ko mēs arī darījām vakar un darīsim arī šodien. Un es saku vēlreiz, manuprāt, ka tas, ko teica ministrs prezidents šobrīd, iedot pašvaldībām pietiekami daudz naudas, lai viņas pēc iespējas ātrāk sniegtu konkrētu palīdzību konkrētiem cilvēkiem un viņi varētu atgriezties mājās, ir tas, kas mums ir jāizdara. Un ir dažas lietas, par kurām ir jāparunā sīkāk, piemēram, agrās brīdināšanas un informēšanas sistēma, bet pie šī valdība strādā. Tur ir attiecīgi iekšlietu ministrija savu laiku sagatavojas ziņojumu. Tās ieviešana šodien rīt nenotiks, bet veids, kā tā saucamā šūna apraida, ka jūs telefonā saņemat ziņu nevis pa SMS-u, ka nāk vētra, dariet kaut ko. Jā, tādas lietas, protams, tiks darītas, bet tas varbūt neattiecās šobrīd uz pašvaldību, bet tas ir arī tas, pie kā darbojās kolēģi. Ar to paldies jums visiem par interesi un par to, ka atnācāt. Nāciet vēl!